Pirmajā maiņā likās, ka būs baigi grūti, bet tad izgāja otrajā un jau bija daudz vieglāk. Pirmā maiņa tāda bišķi kājas piedzinās un tā likās, ka, tāda, nu, ka viņa tāda fiziski spēcīga, bet tad kaut kā pārvarēja to pirmo momentu kaut kā, un tad pēc tam pārējās maiņas bija diezgan likās, nu, ka mēs vairāk viņu zonā spiežam. Tā kā, nu, visas maiņas, tā skaitā arī mums vai un pārējās maiņas, bet pašam personīgi, nu, diezgan patīkami, sen nav spēlēts. Spēles beigas, jums ir lielais skatīsies mazākums. Tā brīža trenera reakcija. Nē, vienkārši, ko jāiztur, ko tur citur reaģēt. Nu, stulbi, protams, nekad nav. Nu, mazākumā nekad spēlēt nav. Labi, nogurst vairāk, lielāk iespēja ielaist golu. Bet tā, nu, ir vienkārši ātrs tā kā, nu, teiksim, tā izturēt, nu viss, tas nekas cits ir tāds. Nu. Paldies. Paldies. Jūties pēc šīm divām trešdaļām nostāvātajām un no spēles gaisa? Ну, физически, в принципе, неплохо. Так, вроде вкатились, первый был потяжелее, во втором уже вкатились и так уже получше, в принципе. Kā jums ar spēles gaisām jūs ielaidāt vienu svārtu, jau kaut kāds atslābums, tad rezultāts jau 4-0. Ну это хоккей, здесь, в принципе, каждая ошибка может обернуться голом. Поэтому, как бы, ребята с предположенной команды реализовали свой момент. Я бы не сказал, что мы расслабились. Thank you.
Tātad jūs komentārs par šīs dienas spēli. Jā, tā laikam mums bija, nevis laikam, bet tā mums bija pirmā spēle šajā sezonā. Un esam patrenējušies nedaudz mazāk par mēnesi, teiksim tā. Un man liekas, ka tie labi izskatījās puiši fiziski. Daudz arī mēģināja kaut ko kombinēt, varbūt būt vēlams, ka vairāk vārds būt. Pilnīgi noteikti jāatzīmē pretinieku komandas vārdsargs par labu spēli. Kāda bija jūsu spēles taktika, ko jūs veidojāt? Nu, tas, ko mēs veidojām, mēs par to bijām jau treniņos pārunājuši, jau apmēram ir skaidra bilde, kā mums jāspēlē un ko jāspēlē. Šad tad, teiksim, tā darījām tās lietas tiešām tā kā ir uzzīmēts. Protams, šodien bija tā ļoti emocionāla, bušiem arī pirmā spēle, un tad visu uzreiz nevar gaidīt. Varbūt kāds piebildes no jūsu puses, ko jūs gribētu novēlēt pušiem? No manas puses pušiem es, protams, gribu novēlēt labas spēles, gan daudz vārdu gūmus, gan arī labas spēles aizsardzībā. Un tāpat laikā, protams, lielā mērā arī mūsu vārdsargiem jāpasaka paldies, jo nu, arī, man liekas, ļoti, ļoti labi nospēlē mūsu vārdsargs. Tie daži momenti, kas bija gana bīstami, un Henrijs tīri labi tika ar tiem galā. Es vairāk gribētu varbūt novēlēt tieši līdzitēm, lai nāk uz spēlēm un nāk skatās spēles, lai nāk atpūšās šeit. Skatoties smogos spēles. Paldies jums. Jānis Zaka, divu vārdu guvējs. Kāda ir tavs pārdoms par šīs dienas spēles? Kāds pārdoms? Ļoti labs. Pozitīvs. Bija daudz momentu, bet nerealizējām. Tā kā komanda ir jauna, viss kārtībā. Bija labs, kā saka. Komandas viedriem viegli saspēlējies? Jā, diezgan. Tiet viegli spēles. Kā komandas kolektīvā, kādas iekšējās joki savā starpā spēlējāt vai joki? Nē, nu kā jau hokeja ģērtuvē, kā jau visās ģērtuvēs, domāju, kā visās sporta ģērtuvēs kaut kāds jau humors ir mums. Tā kā daudz spēlētāji spēlējuši kopā. Vienu gadu Latvijas čempionātā, citos čempionātos, tad viens otru zini, joki jau kaut kādi ir. Visu laiku staigāja viņu kaut kādu. Jā, es paldies tev.